No Lietainās Vašingtonas Kamala Harrisa devās ceļā uz Wilmingtonu, Delaware štatā, kas ir pilsēta, kur ir Joe Bidena mājas. Harrisa devās turp, lai iepazītos ar saviem nākamajiem kampaņas veidotājiem, kuri tiesa bija gatavojušies darbam ar Bidenu, bet birojā viņu sagaidīja ar siltiem aplausiem. Kampaņas birojām Wilmingtonā telefoniski pieslēdzās arī pats Joe Bidens, kurš jau esot atguvies no Covida un grasās atgriezties Baltajā namā, bet tagad vēl attālināt uzrunāt klātesošos. Ir mainījies pirmais vārds sarakstā, bet pats uzdevums nav mainījies. Un starp citu, es nekur nepazūdu, es kampaņošu kopā ar Kamalu, un mēs strādāsim kā traki. Mums ir jānosargā demokrātija, jo Trumps ir bīstams sabiedrībai. And Trump is still a danger to the community, a danger to the nation. And I know it's been a Es zinu, ka mums šie ir bijuši amerikāņu kalniņi, un mēs visi esam piepildīti ar tik daudzām pretrunīgām emocijām. Man tikai jāsaka, es mīlu Joe Biden, un es zinu, ka mēs visi viņu ļoti mīlam. Es pilnībā ticu, ka šī komanda ir iemesls tam, kādēļ mēs uzvarēsim novembrī. Team is the team will be the reason we win in November. Šīs pēdējās dienas kopš Baidena paziņojuma Harrisa ir pavadījusi aktīvi sazvanoties ar partijas atslēgas cilvēkiem un štatu gubernatoriem, lai būtu droša, ka viņu atbalsts būs. Harrisa vārds tagad ir izskanējis skaļi, pagaidām citu aktīvu interesentu nav, taču, kā norāda eksperti, viņai savu pozīciju tik un tā ir jānosargā. Tiesa diennakti pēc prezidenta Joe Bidena paziņojuma par atteikšanos no kandidēšanas viņas kampaņa savākusi vairāk nekā 80 miljonus ASV dolāru, kas ir lielākais vienas diennakts ziedojums prezidenta kampaņas vēsturē. Tikmēr sāncenši republikāņi aktīvi kampaņo pret saviem konkurentiem un nikni cert pretī, kā gaidīts, izmantojot arī personisku retoriku. Vēsture Joe Bidenu atcerēsies ne tikai kā nolicēju, bet arī kā vienu no sliktākajiem Amerikas Savienoto Valstu prezidentiem. Bet mani draugi, Kamala Harrisa ir miljons reižu sliktāka, un visi to zina. Viņa parakstījās par katru no Joe Bidena neveiksmēm un meloja par viņu garīgajām spējām darboties prezidenta amatā. Mums viņus visus vajadzētu novembrī patriekt un aizstāt ar dažiem cilvēkiem, kuriem rūp šī valsts. Paredzams, ka kampaņu kaislības tuvākajās dienās tikai augs un abās nometnēs. Ines Trazdiņa, Latvijas televīzija.